Nu, labrīt, dāmas un kungi. Rīts ir burvīgs pēdiņās, jo rīts ir pilnīgs sūds. Izskatās, ka ir normāli nolīst pa nakti. Viss sprunguļi manēja ir slapji. Bet, nu labi, sūds ar visu. Galvenais, lai nelīst šodien. Būt kur ir tie sūdi. Tātad, jā, nu stāsts ir rekur pa to, ka es atvedu malciņu. Atvedu malciņu. Pāris dienas atpakaļ atvedu malciņu. Re, kur ir? Sākumā bija doma, ka būs kaut kādi 10 līdz 15 kubi, bet beigās te sanāca 21 kubs. 21 kubs ar malciņu. Tā kā principā sanāk, apmēram pēc kaudzes skatoties tikpat, cik pagājušu vasaru. Tikpat, cik pagājušu gadu es atvedu. Un principā, jā, nu principā, tad mums vēl ir palicis, ko te šķūnī varat redzēt ar vienu aci. Ka ir, nu te ir vēl bardaks, te ir dēļas, zāģie veciem, šis un tas, nu jāiekārto, nu pirms krāmēšanas tos izdarīšu tagad jau nē. Bet nu jā, nu tā kā šī tik daudz ir, skatīsimies, cik mums te pietiks, cik nepietiks, bet es izdomāju, ka ir jāuzfilmē kaut kāds viģīgs tīrpa malciņu, zin kā, jo šodien ir tāds baigi normālā štēle, es atradu principā džeku. Starp citu čau vecais džeku, kuram ir tas aparāts, ja, pieāķē mašīnai čeka piekap un bāz iekšā sprunguli un tev jau viņš automātiski zāģē pēc izmēra un skaldi jau visu un tev vienkārši kaudzīt krāmē krājās saskaldīt malku, vienkārši ideāls variants un jā, bet ir tā, ka manējā jau bija sarunājusi savus senčus, brauks ar diviem zāģiem un principā, nu šoreiz mēs sazāģēsim paši, jo vienkārši bija jau sarunāts un izdomāts. Un tad, nu jā, paņemsim šodien visu dienu plāniņš, principā gaidamiņus, un plāns ir sazāģēt visu to kaudzu šodien. Visu to kaudzu vajadzētu šodien sazāģēt, lai atkal nākošu brīvdienas varētu mēģināt sāk skaldīt vai kaut kas tam līdzīgs. Tā kā tā, nu neko tāds pirmais rīta ievadiņš ir... Ir 8 no rīta svētdiena. Kāda svētdiena? Sestdiena. Rīta kafija un brokastis. Un principā jāsāk rosīties. Nu ko? 3, 2, 1. Pabam! Kas tad tas pa kalna āze stāv tur uz kokiem? Nu vēl šitā te ir šodien pašancēts. Kā jūs redzat, darbiņš ir pamatīgs izdarīts. Ne? Čali, tu sazāģēši to visu? Jā, tu ņems lielo cirvi. Lielo cirvi mēģinās skaldīt. Nu, viss šitais te būs jāsaskalda, kā jūs redzat. Viss šitais te būs jāsaskalda. Bet, nu, šodien ir zvērā pazāģēts. Pulkstenis ir 6. Un, principā, izdomājam mest mieru. Jo, nu, te, principā, darbiņš vēl pāris stundām paliek. Pāris stundiņas, domāju, neplēst pakaļ. Un, labi, ir pašancēti, izzāģējām pēdējās divas bākas un principā beņģi beidzās un arī metā mieru. Un nākošs brīvdienas vēl pāris stundiņu darbs un viss būs sazāģēts, vai ne? Garšo tev, jā? Nu jā, nu ot, un principā jā, nu protams, gribējās jau viss saskaldīt, tāds mums plāniņš bija, nu sazāģēt, bet nu nav kur steikties, tu reāli pāris stundiņas palikuši, to arī nākošanai sazāģēs. Un principā zini, kas ir? Es jau te pamēģināju paskaldīt, tā, kur ir cirvis? Ā, un vēl es gribēju izstāstīt par cirviem. Roči, man ir, no? Tur uzkāp. Pagad, tur nevar uzkāpt, tur tu nokatīs. Man jānodemonstrē, ir cirvi. Roči, man pašam bija fiskar cirvis šitāds te. Un es domāju, jā, fiskars baigi labais un populārais un iknais. Un īstenībā pamēģināju ar šitādu te cirvi. Un pilnīgi cita ģēle. Paskaties, salīdzinu šitos te. Vecs klambūrs, skaties, starpība cirviem. Starpība un svara ziņā arī pilnīgi cits svars. Pagaidi, nekāp, tu tur nokritīsi. Tultās man jāpamēģina. Kroši testiņš, mazais testiņš.
divi bluķi. Un pilnīgā, nu, principā vienādi bluķi. Vienu pamēģināsim ar fiskaru, un otru ar veco. Fiskars. Vācais. Santēvu cīrgs. Bams! A vienu plēsienu. A vienu belzienu. Bam! Nu otram vienkārši netrāpīja. Un pilnībā pusspēks tika izmantots, kas fiskaram. Vienkārši pat baigo nepiepūlu. Vienkārši laiks lejā. Tā kā vot ko nozīmē kārtīgs cīrgs. Tā kā ar šito arī būs ģēli, kāds tikai jāuztais. Kāds jāuztais, nevis jāuztais, bet ir kāds vienkārši jānomaina jauns. Tā kā tāds lūk lietiņas. Nu jā, piļījot vienkārši novelc zābaku un viss vienās skaidās. Tagad jau lielākā daļa ir izbērta, bet tur vienkārši spainis skaidrs izbirst. Mans smukās SpongeBob zeķītis. Ko man meita dāvināja, viss vienās skaidās. Nu, super. Aiznesīsim cirvis uz garāžu. Bet nu, ar lapinīti gan šodien nekas nav darīts. Jo nu, reāli nebija laika visu dienu. Nu, kā visu dienu? Es vakados tikai pirms 12. Sākām zāģiešanu. Nu, neko rīt kaut ko paturpināšu. Jā, un rīt vēl būs, man diemžēl, bet man liekas, ka rīt soli pilnīgi sūda laiku. Es skatījos laikziņās vienkārši visu laiku, visu dienu lietas. O, re, kur ir arī jaunais kāds, cirvim nomainīja, ielika to veco cirvi iekšā un bēms, tāda skaldīšana, ka prieks. Tā kā jā, nākošais sestdien jāpabeidz tā sazāģētā malka, jo aiznākošās brīvdienas man zemīši, tad atkal es būšu projām uz brīvdienām. Un tad jāskatās, tad viena sestdiena būs jāņem, jāsaicina čomi, plāniņš saicināt čomus labākos, jā. Tā kā, ja tu esi mans čoms un tu gribi skaldīt malku, dod man ziņu, šašliks un aliņi no manis, kā pagājušajā gadā man kaut kādā vasarā cēsu alas uzsauc divus kastus ar alu. Tā kā šogad arī es esmu atvērts principā notestēt kaut kādus aliņus. Viss markas, nesmēdēju nevienu marku. Labi, tas tā pa aliņiem, bet kas vēl ir jādara? Re, kur šitie dzelaži man ir siltumnīcas nostiprināti. Divi jau ar āķiem un divi šitādi te. Viņas varētu tā kā izliet un āķi uztaisīt. Bet jā, plāniņš ir principā paņemt ar šito pašu metināmo. Rīt vēl uzfilmēsim citu vidiku. Piemetināt tā kā skrūvi klāt. Un viss, un tieši tāds, tieši tajā starpā arī iesēdīsies siltumnīcas tas profils. Kantainais iekšā un kārtīgi piespiest pie zemes to siltumnīcu visos stūros sabliest. Bet nu tas tā, tas rītdienai. Un vēl ķēde. Ķēde man ir priekš lapenes projektiņš. Arī būs paigi interesants izdomājis, būs ritīgi smuko. Un tā kaut kā, jā, rīt, ja nelīst lietas, gribējās nokrāsot ar šito te impregnētāju nokrāsot visu to konstrukciju un pamēģināt jau kaut kādas sienas pataisīt. Bet nu jā, kā es teicu, ka laikam soli pilnīgi pakaļā rīt visu dienu lietas. Tad nu skatīsimies, ko varēs padarīt. Starp citu, rīt putnbūrīti mēs varētu uztaisīt, ne? Jā. Uztaisīt putnbūrīti. Tas būtu sveitīgs darbiņš. Varētu naglot, tu varēsi naglot. Taisīsim smuku būrīti, caurumiņu izurpsim. Un tādu mazu kāju uzliksim, lai kur putniņš var sēdēt virsū. Jā? Jā. Jā, vot tā. Labi, viss šodien pietiek. Davai, tiekās rītdienas vidīkā. Jā, šo.